Nu, kādi tad dvielīši visādi, cik dvielis? 25 uz metru 50 un 6 eiro. Jā, jā 6 eiro visi šitie tad dvieli. Un kādi smuki, spilveni, drānas. Brinkais esmu noilgojies pēc veikaliem. Varat man nošaut, 1,82 m, cik? 20 eiro. O, krasatā. Es te iešu. Tur ir dvielīši un aizskarīņi un kaut kādi. Nu, aizskarīs ir gulceļi. Bļājens. Mums vajag palikt skatīt. Nu, tad skaties. Neko, kas te tādi, es pat viņu izšķidās lietas nesaprotu, tur man sieva pa tādām ņemās. O, kakī. Reku arī kaut kādi ir. O, pasties, kāds zaļš. Uzreiz. Bet cenas nav. Un šitāds 40 eiro komplekts kaut kāds. 29. 29 ir kāds zaļš forš. Nu. O, rekori, kāds smugs pa 21 eiro. Jā, bet viņš laikam uz vienu cilvēci, viņa jā, uz vienu.